Dziesmu svētki izskanējuši un jau šo piekdienu un sestdienu Rīgā gaidāms viens no vasaras lielākajiem muzikālajiem notikumiem – festivāls Pozitīvus. Uz vairākām skatuvēm visu dienu līdz vieniem naktī uzstāsies mūzikas zvaigznes, kur vārdi zināmi visā pasaulē. Un tiem, kuri plāno piekdienu Rīgā iebraukt vai izbraukt pa savu tiltu, iesaka izmantot citu ceļu un jārēķinās arī ar citiem ierobežojumiem. Plašākā aizskins reportāžā. Līdz festivālam divas dienas, un tas ir karstākais darba laiks Lucavu salā, kur tiek celtas skatuves un ierīkota festivāla pilsētiņa. Te rēķinās vismaz ar 20 tūkstošiem apmeklētāju. Trešā daļa būs mūzikas mīļotāji no ārzemēm. Te ir gigantisks apjoms, kaut vai lai vienu lielo skatuvu uzbūvētu, tas cilvēku skaits, kas piedalās, un teiksim, tas smagos automašīnu daudzums, kas saved to tehniku, viena ir vērāms kaut kāds, man liekas, 20 fūrus. Tā ir tikai viena skatuva. Pēc tam ved skaņu gaismu, bet tas ir daudz, bet tie objekti jau mums ir daudz un dažādi teritorijā. Mēs tā kopā vairs neskaitam. Skaidrs, ka tas ir liels priekš Latvijas mērogiem. Tas ir ļoti liels pasākums, jo faktiski zaļā pļavā tiek uzbūvēta kārtīga pilsētiņa. Līdz ar pasaules zvaigznēm uzstāsies latviešu mākslinieki. Tas bija jau sen mans sapnis piedalīties šajā festivālā, uzstāties, un man ir milzīgs prieks, es ar lielu nepacietību gaidu gan savu uzstāšanos, gan koncertus, kas būs pēc tam. Es pēc sava koncerta plānoju skriet skatīties Metro Boomin uzreiz, un tad ceru, ka man sanāks arī uz Sam Smith tikt. Sestdienās Sam Smiths, kas būs grandiozākais koncerts, kāds vispār festivāla vēsturē bijis, tīri no tā pavadošā sastāva, apjoma un skaita, un tas tik cilvēki atradīsies uz skatuves. Koncerti uz lielajām skatuvēm ilgs līdz vieniem naktī. Atkarībā no vēja virziena pilsētā būs dzirdams troksnis. Tāpat jārēķinās, ka Lucavu salā iebraukt ar auto nedrīkstēs un arī apkaimes ielas satiksmē būs slēgtas. Policija iesaka sabiedrisko transportu, velo vai skūterus ar noteikumu, ka braucēji ir skaidrā. Nekādā gadījumā nebraucam pie stūras reibumā un, protams, kā ceramies, ka arī ar velosipēdu un elektroskrējreteni alkohola reibumā braukt nedrīkst un to arī policija uzraudzīs, jo mums tas galvenais darbs ir festivāla apkārtnē, nevis tieši festivāla teritorijā, un tā būs viena no lietām, kam tiešām mēs pievērsīsim uzmanību. Tāpat jārēķinās, ka no savas laivas koncertu Daugavā klausīties nevarēs. Ūdens satiksme būs ierobežota tieši pie šīta festivāla teritorijas, arī piestātne nebūs pieejama, un arī pašiem atpūtniekiem atgādinām, ka Lucavu sala ir Daugavas krastos, bet, ja ir lietots alkohols, tad nekādā gadījumā nedrīkst doties ūdenī alkohola reibumā, lai cik iekarsuši jūs nebūtu. Policija iesaka piekdien un sestdien izvairīties no salu tilta izmantošanas, un noteikti arī satiksme Mūkusalas aplī un apkaimes ielās būs palēnināta. Aija Kīns, Kaspars Markus, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.